mēs atrodamies Rīgas ziemas kausa otrajā posmā, kas notiek biķernieku trasē. Pirms divām nedēļām mēs atklājām sezonu, toreiz te bija mazāk sniega. Šodien ir foršs, viss balts, sniegs, ir kupenas. Zem sniega apakšā slēpjās ledus, un tas to braukšanu padara ļoti interesantu. Sacensības tika sadalītas divās daļās, proti no rīta brauca vien tilta automašīnas, pēcpusdienā pilnpiedziņas. Lai vieni var no rīta ilgāk pagulēt, otriem atkal vakars brīvs, kā saka, lai tā arī nīkšana ir mazāka. Tā kā, man liekas, arī tas ir baigi forši, un man ir arī liels prieks, ka mums ir labi aizgājušas jaunās klases, juniori un kids, kur ir daudz dalībnieku, tātad kids klasē mazie puikas līdz 12 gadiem brauc, junioros no 12 līdz 18, un arī tur ir daudz jauniešu. Iepriekšējās sezonās tas nebija novērots, tā kā man patīk, kad te ir mums laba vieta un iespēja, kur mēs varam satikties un visi izbraukties kopā un labi pavadīt laiku. Ziemas kausam šī ir sestā sezona. Visus gadus sacensības ir notikušas tikai biķernieku trasē, un tas ir tāpēc, ka zinot, kādas ziemas ir Latvijā, tad sacensības vienmēr var notikt, neatkarīgi no tā, vai ir sniegs vai atkusnis. Jo apakšā ir asfalts, ja, tad var tāda vasarīgāka sacensība notikt. Un, nu, protams, mēs sacensības plānojam jau rudenī, nezinu, augustā, septembrī jau liekam kalendāru kopā, plānojam, kā varētu būt. Protams, laika ziņas mēs nezinām, kādas būs, un tāpēc viens no tiem atslēgas elementiem, ko mēs izmantojam, ir šī konkrētā norises vieta, ja, jo te tātad sacensības var notikt gan sniegā, gan uz asfalta. Nu, tātad var gadīties, ka sniegs nokūst, var gadīties, ka vēl decembrī ziemas nav un sniega nav, un tad te ir tā labā lieta, ka mums nav jāatceļ, tāpēc, ka nav sniegs. Nu, kāds ir, laiks tāds ir, un tad mēs braucam. Savukārt, tur, kur notiek sacensības, nu, kur ir kaut kāda pļāva, ja, protams, ja tur ir atkusnis, nu, viņas tad nevar notikt. Tā kā, nu, tāpēc arī esam šeit, un dalībnieki to novērtē, zina, uzticās, ka, ja mums tas datums ir nolikts, tad sacensības notiks. Piedalīties ar mašīnām, kas brauc ikdienā pa ielu. Ir cilvēki, kam ir vienkārši automašīna nedēļas nogalēm. Viņai varbūt nav šīs tehniskās apskates, bet viņa atbilst apskates prasībām. Un tehniskie komisāri pārbauda mašīnas no rīta. Var piedalīties arī mašīnas, piemēram, kas brauc kādā citā autosporta disciplīnā. Tā var būt rallija mašīna, rallija sprinta. Varbūt no folkreisa vai autokrosa kāds ir atbraucis. Ir mums šodien arī vairākas mašīnas no rallīkrosa ar drošības karu, kas viņas ir aprīkotas. Viņi arī šeit var nākt piedalīties. Viņi, protams, brauc savās open klasēs, nu viņi nesacenšās pret ielas BMW, jo tas, protams, nebūtu godīgi, bet tas viss ir sadalīts un visiem ir jautri un interesanti. Kopumā ziemas kauss norisinās trijās vietās – Rīgā, Vidzemē un Kurzemē. Katrā norises vietā ir 4 posmi, Rīgā ir aizvadīti 2, bet pārējās vietās pa vienam.